principā tas izglītības modelis šobrīd balstīs tikai uz mācīšanos, uz zināšanām, bet ne uz garīgām lietām un neiepazīt sevi. Mana tēma. Tā ir ļoti. Un, savā ziņā, kam es šobrīd pievērsies, ir emocionālais intelekts tāds. Mēs esam cilvēki visi tā kā balstīti, lai kādam citam labi izpatiktu, lai tur darbā būtu labi, lai mājās būtu labi, bet mēs neesam padomājuši, kā mēs paši jūtamies. Vai mēs jūtamies labi, vai kā mums šodien gāja, vai ko mēs šodien darījām. Mēs to vispār nedaram, jo mums to nemāca. Nemāca, kā uzvesties stresa situācijās, kā darīt kaut kādos brīžos krīzes, jo to neviens nezin. Mēs augam tādā ziņā, kādi mēs esam. Tādi izveidoti kaut kādi modeļi, robotiņi, kas tur vienkārši pa dzīvi kunkuļu. Ja mēs visur karājas ugunsdzēšamie aparāti, arī te un pogas, un neviens no jums var sadarīt, nav nekad iespiedis to iekšā. Bet reāli no jūsu dzīve no tā atkarīga. Bet mūsu sistēma kā tāda mums neparedz nomācoties 9. klasi, 12. un vēl universitāti, izpūst vienu ugunsdzēšamo aparātu. Mums neparedz, ne? Reāli. Aizbrauc uz Norvēģiju, katrā skolā, kur tu mācies, pamatskolā, vidusskolā, tu izpūti vienu ugunsdzēšamo aparātu, reāls liesmas nopūti. Tur ir kaut kāda, ne? Teorija un praksa nesiet kopā. Tad tajā visā no tā, ko jūs šobrīd sakat, varētu saprast to, ka skolai, jebkurā izglītības iestādē, cilvēkiem vajadzētu mācīt dzīvi. Jā. Man ir komentārs. Tāpēc, ka lai nesanāk tā, ka augstskolas ir sliktas, jo tā arī nav. Augstskolas ir labas. Jā, jo tāpēc, ka skaidrs, nē, skaidrs, kā mācīties. Es pilnīgi piekrītu, ka ļoti daudz vajag izglītības sistēmā kaut ko mainīt, bet tajā pašā laikā, ja piemēram, jūs tomēr izcīnaties līdz galam, un manuprāt, tas ir jāizdara, tad tas, ko izdara augstskoliņa, iemāc strukturēt savu viedokli. Vajag pabeigt bakalauru, vajag pabeigt maģistru, un tad, kad jūs esat to aizstāvējuši, tad arī mēs varam sākt runāt par savām. Ja principā dzīvē nav iestājies cits laiks, tad loģiski studijām ir katrai lietai ir jāvelta 100%.